Simtiem cilvēku aizturēti dažādās pilsētās Krievijā, kur iedzīvotāji protestēja pret konstitūcijas 31. Panta pārkāpšanu. Šis pants garantē pulcēšanās brīvību, bet opozīcijas mītiņus, kas tiek rīkoti katrā 31. Datumā, varas iestādes visbiežāk neatļauj. Tā tas notika arī vakar Maskavā. Tomēr uz neatļauto pasākumu ieradās neredzēti daudz cilvēku. Protestētājus sagaidīja milzīgs daudzums miliču, un divās stundās mītiņš izvērtās par haotisku grūstīšanos tika aizturēti cilvēki. Triumfa laukumā Maskavā bija arī mūsu korespondente Mārijāna Saune. Opozīcijai 31. Datuma mītiņu Triumfa laukumā rīkot neatļāvi, jo prokremliskā organizācija Naši tajā laikā un vietā rīkoja pasākumu donoru atbalstam. Opozīcija tomēr aicināja visus atnākt, bez mītiņu atribūtiem, plakātiem un karogiem, bet ar piespraustām nozīmītēm ar skaitli 31. Davai, snimai! Sākušie sāka izkliegt saukli Krievija bez Putina. Milicija, kur te bija milzīgā skaitā, reaģēja nekavējoties. Lai gan mītiņš Triumfa laukumā nav saskaņots, bet varbūt iespējams arī tieši tādēļ, bet šeit ir sapulcējušies ļoti daudz cilvēku, kas iestājas par 31. Konstitūcijas panta aizstāvību. Milicija pa vienam aktīvākos saņem un ved projām uz autobusu. Kā seriālā filmā par laukumu milzīgā skaļumā dārdēja Naši pasākumā atskaņotā Krievijas himna, kamēr omonieši gūstīja cilvēkus un nesa uz autobusiem. Triumfa laukumā aizturēja ap 150 cilvēkus. Vēlāk pienāca ziņas, ka daudz autobusos tika sīsti. Nopietnu traumu guvis arī kāds aizturētais žurnālists. Līdzīgas protesta akcijas notika visā Krievijā, tajā skaitā Rostovā pie Donas, kur notiek Eiropas Savienības un Krievijas 25. Samits. Vēsturiskus lēmumus samits nenesa un izdzirdēt konkrētu termiņu vīzu režīmu atcelšanai ar Eiropas Savienību Krievijai tā arī neizdevās. Eiropas Savienība un Krievija sprieda par sadarbību Krievijas modernizācijā, bet līdzās ekonomiskajām problēmām runāts arī par cilvēktiesību pārkāpumiem Krievijā. Mārijāna Sona, Maskavā, speciāli Latvijas televīzijai.